Iznīcinot skolas, iznīcināsiet laukus un mēs atcerēsimies jūsu lēmumu. Ar šādiem plakātiem vairāki desmiti neapmierinātu alūksniešu šodien satraukti gaidīja pašvaldības gala lēmumu attiecībā uz skolu tīkla reformu. Šoreiz pikets savu mērķi daļēji attaisnoja, jo lēmuma pieņemšana uz doto brīdi ir atlikta. Ja tā ir sanācis, ka iedzīvotāji šobrīd vēlas apstādināt šo lēmumu, tad mēs tās diskusijas arī turpināsim. Mēs neesam spējīgi nākotnē uzturēt 10 izglītības iestādes novada ar 1380 bērniem. Nu, šobrīd mums ir aptuveni kādi 3 priekšlikumi. Protams, viņus tur var vēl veidot dažādos griezumos. Jāmeklē tie kompromisi gan ar politiskajiem spēkiem, gan ar iedzīvotājiem, gan ar pedagogiem, lai mēs sasniegtu to labāko. Tikai ļoti žēl, ka šeit nevarēja atnākt neviens un pateikt, paldies, ka jūs esat atnākuši savu domu paust. Mēs esam ļoti tādi, tomēr izturēti cilvēki, neesam tik kaut kādi muļķīši sanākuši. Neapmierinātību iedzīvotājos rada arī doto solījumu laušana. Tie, kuri priekšvēlēšanu laikā solīja skolu saglabāšanu, tagad strādājot pie tā, lai tās tiktu slēgtas. Pamatskolas slēgt jau visu koncentrējot tikai un vienīgi pilsētā, noteikti mēs tam nepiekrītam, skolas ir jāsaglabā. Izņemt no konteksta kāds viedoklis kopš vasaras arī ir ļoti būtiski mainījušies arī iedzīvotāju un arī vecāku un skolēnu paradumi. Ir šis te tālmācības faktors. Laiks diktē pilnīgi citus noteikumus, kā tas bija pat arī vēl pirms gada. Ja skolā nav skolēnu vai viņš ir tik ļoti nepietiekams, tad ir šādi lēmumi jāpārskata. Diemžēl uz tā, ko viņi šobrīd balstījās, viņai ir ļoti daudz neprecizitāšu un daudz dati ir nesalīdzināmi ņemti starp skolām un visu pārējo. Nav ņemti vērā nekas notiks apkārt pēc tam, kur skolas tiks aizvērtas. Tā reforma ir jābūt ar diskusijām kaut kādām, ar kaut ko, jo šobrīd diskusiju nav. Nedzird bērnus, nedzird vecākus uz jautājumiem, neatbild. To atlikšanu, es grūti teikt, tas ir labi vai tas ir slikti, jo tas paildzina to neskaidrību, paildzina to cilvēkiem iekšējo stresu. Plāni nepārtraukti mainās, tāpēc šobrīd nav zināms, kad pašvaldība pieņems gala lēmumu un kāds tas būs. Tāpēc RTV turpinās sekot līdzi notikumu gaitai. Ramons Zariņevs, Cāzars, RTV.